Pasaules spožākās skatuves prožektori iedegas, bet acis jāizver, jo šeit nozīme ir tikai balss. Esi sveicināts pasaules spožāko vokālo talantu šovā Balss. Kur uz vienas skatuves satiekas zemeslodes viss talantīgākie balss īpašnieki, bet viņus vērtē pasaules zvaigznes. I really appreciate you guys, everything you said. Kurš būs labākais? Kurš izpelnīsies žūries un publikas ovācijas? This is it! Cīņa būs nežēlīga, bet skaista. You never know who can win this show. Tiekamies spožāko talantu šovā Balss ik piekdienas vakaru deviņos tavā televīzijā STV 1.